Tās mums ir pēc izmēra vairāk kā tādas brīvdienu mājas. Kaut gan viņas ir siltinātas, mēs varam atpūsties cauru gadu ziemā, vasarā. Mēs esam Jelgavā. Šodien ir MyCabin atvērto durvju dienas. Šobrīd esam vienā moduļmājas projektā un pajautāšu Ērikai vairāk par šiem moduļmājas veidiem. Cik jums ir moduļmāju veidi? Ja nekļūdos, ap 10. Tagad mēs atrodamies Mīla 47 mājā, kas mums ir tātad viena no mazākajām mājām. Mīla sērijās tās mums ir pēc izmēra vairāk kā tādas brīvdienu mājas. Kaut gan viņas ir siltinātas, mēs varam atpūsties cauru gadu ziemā, vasarā. Tātad šī ir viena no mazākajām mājām. Kaut gan šeit var līdz pat 8 cilvēkiem būt vienā laikā. Un cik komplektācijas ir iespējamas kopumā? Katrai mājai mums ir 4 komplekti. Viss vienkāršākais mums būs rūpnīcas komplekts, kur mums ir māja gatava pilnībā no ārpuses, bet tātad klients pats veic un pabeidz iekšdarbus. Līdz pat, kā mēs esam mājā šobrīd, pilnā komplektācijā, kad ir virtuve, panas istaba, skapji, lofts, trepas uz loftu, tātad līdz atslēgai gatava māja. Kas ir tas jūsu pircējs? Vai tas ir vairāk latvietis vai vairāk ārzemnieks? Gan Latvija, gan arī ārzemes, jo mēs arī piegādājam mājas uz ārzemēm. Šobrīd tās ir Baltijas valstis, Vācija, Polija, Somija. Ceram arī attīstīties tālāk uz citām valstīm.